Re, viss ēters ir te! Pie Iecavas novada dzimtmisas pamatskolas jau 6. Gadu plīvo zaļais ekoskolas karogs, un tikpat sena ir arī koku dienas tradīcija. Ikgad šajā dienā pulcējas ekoskola draugi, kuri ar jauniem stādījumiem papildina koku dienas parku, kā arī piedalās konkursā. Stāsta TV Spektrs. Dzimtmisas pamatskola atrodas vecākajā koka muižā Zemgalē, kam apkārt plešas 4 hektārus liels parks. Tāpēc pievienošanās ekoskola saimē, kas Latvijā jau sasniegusi gandrīz 200, bijusi tikai pašsaprotama. Latvijas laukos skolām ir jābūt ekosaimē. Mēs mācam jaunās paaudzes cilvēkus, kā šķirot atkritumus, kā saglabāt savu mazo mīļo Latviju tīru un nākošām paaudzēm, neiznīcināt, bet saglabāt. Aktīvie dzimtmisnieki iedibinājuši arī koku dienas tradīciju, uz kur kālaši sabraukuši ekoskolas draugi no visas Latvijas, līdz ņemot katrs vienu kociņu. Tā 6 gadu laikā kopš notiek koku dienas purvainā pļaviņa maz pamazām kļūst par koku dienas dalībnieku parku. Pirmajā gadā mēs atradām no Ungurmuižas parka ozolu un iestādījām šeit. To mēs paši rakām ārā šoreiz notāc. Un šoreiz jums ir interesanti korķi viļķa lazda. Dekoratīvais koks, kāds būs, nezinām vēl paši arī. Lai diena būtu aizvadīta gan patīkami, gan liederīgi, komandas piedalās arī konkursā stafetē ar 9 uzdevumiem. Kādā no tiem jāatrisina krustvārdu mīkla par kokiem angļu valodā, citā tiek pārbaudītas latviešu valodas gramatikas zināšanas. Neizpaliek arī dažādi uzdevumi, kas gan vieno komandas garu, gan pārbauda līdzsvaru izjūtu un veiklību. Patīk visādas aktivitātes, tā piemēram, iet pāri virvei. Kā ar tām krustenēm un tiem latviešu valodas locījumiem? Nepadodas. Ekoskola kustība Latvijā aizsākās 2003. Gadā, un šogad ekoskolas vārdu nes 11% no visām skolām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.